Esmu kopā ar Zani no AB2. Un šodien parunāsim, kā Zanai iet, kā viss notiek. Nu, Zani, kā tev sanāk? Kā iet biznesā? Kas jauns? Cik jauni klienti? Neteikšu, ka ir ļoti daudz. Jauni ir, interese ir lielāka, bet nav tā, ka mūsu vēl riņķī tā nav. Nu jāstrādā, strādāsim lirtā. Bet ir jauni pieteikumi, bet gribētos vairāk, bet es domāju, ka tas ir sākums un gan jau ar laiku. Nu, cik es redzu, Zana, mēs sākām strādāt ap 21. jūniju, pareizi? Jā, pareizi. Mēram, jā, to puslaiku, jā, to laiku, jā. Un es pieļauju, es redzu, jūs pirmās kampaņas palaidāt mazāk kā mēnesi apakaļ, resti jūlija sākumā. Jā. Vai nu super, bet kā tev patīk vispār darboties kopā un kā tev patīk tas process? Niks ir košs, viņš ļoti daudz palīdz, viņam ir idejas daudz. Zoomi mums ir bijuši kādi 3 vai 4, bet viņš vienmēr nāk ar, viņš ļoti pretim nāk ar, tiešām viņš ir daudz palīdz, ir labi. Kā skuls, kā programma, kā viss klubs? Programma ir saprotama, esmu izskatījusi arī jau dažas lekcijas, daudz nē, ir vēl jāskatās daudz lekcijas. Vienkārši grūti samanedžēt visu, mums ir divi mazi bērni, un es to daru starpā starp dienasām un... Galvenā darītāja esi tu, Zani, ja? Esmu es, un ir arī mans vīrs, kurš reiz taisa kafijas, bet viņš tūlīt pievienosiet. Arī, ja? Forš. Nu, forš, kaut kāda, varbūt, vēl lietas var pastāstīt, jo, piemēram, es tagad gribēju tavu tā kā atgriezinisko saiti par mūsu sadarbību, kā tev ir kaut kāds... Kas varbūt tavuprāt ir tāda lielākie ieguvumi, lielākās priekšrocības, ko tu esi tā kā sapratusi, ieguvusi, iemācījusies? Nu tā, pirmā kārtām, ko es nezināju aizmuguri tām pašām Facebookām, es biju diezgan pārsteigta, kad ir vēl tāda atsevišķa tā biznesa lapa, kur to visa informācija liekas iekšā, jo es laiku viņu strādāju, liekas tagad caur priekšu Facebookām. Mums bija tā kā profils, un es viņā arī tā kā tur arī strādāju liku to informāciju caur turien, bet tagad vienkārši niks parādīja. Kur var taisīt tās kampaņas, un man nebija nejausmas, ka vispār ir tāda kampaņa, kur tās kampaņas vispār likt iekšā, un kā to visu tā kā dara. Un tāda no sākuma tā liekas tāda ķīnas ābes. Vēl joprojām man tā ir nedaudz ķīnas ābes, tāpēc man nekas palīdz. Ar laiku tev tā būs, tad ar laiku tu to zinās tā pat kā savu, nezinu, savu kladītu vai dienas grāmatu. Nu jā. A kā, cik jums, piemēram, var izstāstīt man, cik tev ir pieteikušies cilvēki tagad jau no jūlija? Cik ir pieteikušies kaut kādi cipari? Nu, ir tā, ka mēs strādājam nedaudz savādāk. Mēs strādājam vairāk vai mazāk pārdotot dāvanu kartes, un pēc tam tās dāvanu kartes viņas iztērē. Jā, tā. Okay. Skatoties uz pagājušo gadu, jā, ir vairāk tieši, ka piesaka uzreiz pārgājienu. Pāris uzreiz, viņš redz, aha, var redzoties pārgājienā, viņš tā kā piesaka. Ir tādi vairāk, bet dāvanu kartes mēs joprojām turpinām tāpat tirkot, man liekas, tā mēs esam tirkojuši. Es neteiktu, ka ir baigi lielais pienesums, gribētos lielāk, nu kā tā vairāk. Nu, zin kā, mēs tagad to palīdzēsim atrisināt. Kāds ir piedāvājums, kas iet vai ir gājis reklāmās? Tagad mēs noslēdzām nost vienu reklāmu, lai pārbaudītu vai strādā tā kā otrs veids. O, čau. Tā. Vai strādā tā, ka vai iet uz otrs veids tai reklāmai nedaudz savādākā izskatā, bet neteikšu, ka tas arī laika. Bet kas bija piedāvājums? Kas bija piedāvājums? Jo vislielākais ieguvums, ko es varbūt šajā mūsu sarunā varu palīdzēt, ir saprast to piedāvājumu. Man tikko bija vēl viena saruna ar klientu tieši par piedāvājumu. Kas ir jūsu piedāvājums? Kas gāja reklāmās? Ko viņš tur redzēja? Mēs piedāvājam pārgājienus pāriem vienas un divu dienu garumā. Un kā viņš tika uzrakstīts un kā viņš izskatījās, apmēram izstāst man, apmēram. Mums ir tā kā apraksts, kas ietilpst vienas dienas pārgājienā, tad tur ir aprakstīts, kas viņā ietilpst, ko klients saņems, kāda ir tā cena, kas vispār ietilpst tajā pasākumā, un tāds pats ir arī par divu dienu. Viņš ir varbūt nedaudz garš penters. Kāds bija virsraksts reklāmai? Jo es reāli, es jums varu iedot... Kas ir abi divi pārgājieni, un kas ir tāds moments bija tāds? Bet, Klau, es zinu jūsu produktu. Jūsu produkts ir bomba. Es viņu reāli redzēju. Nu, es redzēju, kāds viss izstās, kā tas tiek pasniegts, kā tas iedots. Tur ir tā vēstulve, neaploksnē, kas tu iestracīs. Jums vajag ko izdarīt. Tev, Zane, vai vīram, ja es domāju, kurš to dara, jums vajag parādīt, kā tas reāli izskatās. Iedošu to piemēru. Tev vajag paņemt telefonu, tā kā jums ir kādam klientam kaut kāds šis te pasākums, un reāli uzfilmēt, kā tas izskatās, kāds tas process ir ar telefonu. Tieši šajā te parādīt, kā tas ir,
un aicināt, klau, ja jūs gribat nedēļas nogalē pavadīt kaut ko interesantu ar savu, nezinu, draugu vai ar sievu vai ar vīru, tad mums ir šis te piedāvājums īpašais, kas tipiski tur maksā tik un tik. Šobrīd īpašais piedāvājums vīkendam tikai augustā ir par 99 eiro, 197 eiro. Tas ir tikai tagad. Jums ne par ko nav jādomā. Mēs jums atvedīsim visu, saliksim visu, tikai piesakaties. Un kas notiks ar šitādu variantu? Jums vienkārši nāks rindām tie cilvēki. Un es domāju, pieteikums maksā 1 eiro, 2 eiro, viņi nāks rindām. Jūs netiksiet galā. Vissvarīgākā lieta, ko es visiem, kas nodarbojas tieši ar atpūtu turismu izklaidi, ir pats piedāvājums. Pats piedāvājums. Kā, tas kā tu parādi to? Jo jūsu piedāvājums, es zinu jau uzreiz, jau zinu vienkārši, es esmu tik daudz strādājis ar klientiem, zinu. Jums ir tā, jūsu pakalpojums produkts ir tik krūts, bet jūs vienkārši to neprādat īstenībā. Bet to vajag parādīt. Vajag parādīt, kā tas izstāst. Jo es, ka redzēju, man likās, kas pie vēl? Viņi atnes to, atved, iedod tev aplūks, instrukcijas, izliks. What? Es redzēju vienkārši, Niks, nu es redzēju, viņš tepat rādīja oficiāli. Nu, Nika mums sanāca aizvest tā, parasti viņi nāk pie mums pakaļ inventāru. Bet tu var uzlikt lielāku cenu un likt to kā priekšrocību. Kāpēc ne? Tas ir tik super, tas ir tikai nereāli krūta. Tas ir bomba. Tur var pielikt summa 190, ja tu savāc pats inventāru, 220, ja mēs jums aizvedam viņu inventāru un viss. Un savāksim no tās vietas, kur aizvedām, Rīgas rajonā. Nu, tur zini, cik daudz cilvēku būs pieteiksies? Tas ir stilīgi. Jo es nezinu, kurš no jums šo biznesu aizsāk, viens no jums viņa aizsāk, vai arī kopā jūs aizsākāt. Kāds, kas par to var pastāstīt, vajag to parādīt. Tā kā parādīt. Nav obligāti jāfilmē pat seja. Jūs to varat darīt tā, kā mums dažs klienti vienkārši tā te paņem telefonu. Un tā, viņš stāsta, šīs ir inventārs, kādi jūs dabūsiet, šeit būs instrukcija, tā aploksni, jūs redzat aploksni. Un tas viss būs pieejams, tā un šitā un tā. Jums tad jāpiesaka, jūs gribat izmantot mūsu augustu īpašo vasaras karsto pārgājienu piedāvājumu. Ot šitādu vajag palaist. Un jūs redzēsiet, kāda vienkārši būs response uz cilvēkiem. Jo bieži vien cilvēki vienkārši, viņi jau nav tā, ka negribētu no jums pirkt, vienkārši viņi nesaprot. Viņi varbūt... Tas ir dzirdēts, jā. Jā, viņi tā kā, a, kas tas ir? Un pēc tam noteikti jums pieredze tāda, ka viņi dabū jūsu pakalpu, viņi tādi, tas ir tiešām, es nebiju iedomāt, oh my god, tas tik krūti, pareizi ir tā bijis? Jū, jums vienkārši mēģināt parādīt caur to vat, video kaut kādu, varbūt, zini? Vai arī vienkārši varam darīt tā, ka uz otrdienu jūs sagatavojat kaut kādas video vai uz ceturtdienu. Un es būšu ceturtdien, Niks būs otrdien, nu otrs Niks, es arī Niks. Jā. Otrs, un mēs varam vienkārši vēl to reklāmas tekstu piekuriģēt. Bet ko jums vajadzētu uzfilmēt, kur parāda produktu, kur parāda to pakalpojumu, kur parāda? Tu domā tieši tā kā inventāru vairāk vai mazāk. Inventāru, procesu, to vēstuli, instrukcijas piemēru no citu pārgājienu, kā tas izskatās, kāds kvalitāte papīram, kā tas inventārs izstās, kā jūs iedodat, kāds izstās maršrutu, kaut ko parādīt, parādīt. Un nevajag pat savu seju filmēt. Ar seju būtu krutāk, tāpēc, ka tad es tā kā, o, es redzu tevi, tu izties, Džeks, kas iet pārgājienu, es ar tāds pats esmu, mums ar bārdiņu, abiem diviem man un tevi tā kā foršu, tā vai es gribu tā kā no viņa pirkt kaut ko. Zini, tas bija labi strādā. Zini, bet var arī bez sejas, var arī vienkārši, nu, tā kā stāstīt pa bumbiņu. Šī bumbiņa ir no Wilson, numurs 4, viņa ir ļoti kvalitīvi taisīta, mēs izmantojam to un to, lai uztaisītu tādu, šitā viņa izstāst. Tā kā jūs pirksiet šo bumbiņu, jūs papildus dabūsiet arī šitādu bumbiņu un tā vienkārši parādīt. Tas ir tā vai. Un tās reklāmās strādāt uz urrā. Var iedot, Zana, varbūt nedaudz statistiku, cik izmaksāja pieteikums, cik no viņiem pārvērtās klientos, vai jūs šo vēl nezināt? Bet šo vajag... Nezinu, cik mēs samaksājam. Būt pateikt, no kurienes atnāk. Nu, bija tā, ka jūlijs mums bija, nu, jūlijs bija mums jau viena brīvkās, kas notiek, kā tur tās vēstures, ka tu birs tiekšā, jā, ka tur bār, bet vai tas ir no tās reklāmas, mēs nezinām. Nē, tas ir Tā kā jums vajag, jūs obligāti atnākat otrdien, ceturtdien, vai ceturtdien, vajag saprast, jums vajag laist tā, ka viņi atstāja kaut kāds pieteikums, manuprāt, tā būs vieglāk jums, jo te jūs čīst redzēsiet vai no reklāmas. Un tad jūs tas varēsiet... ir tas, ko mēs jau ar Niku, tā kā vēl, mums jau tas nav tā veidlaka, tā standarta. Jā, to vajag sagatavot tagad uz video, jums jau tika palaists kaut kas, mēs otrdien, ceturtdien varam piekuriģēt kopā online, laivā, visu salikt, bum, maukt gaisā. Cik maksā pakalpojums? Vienas dienas pārgājums 60 eiro, 50 un 2 dienas. Tas ir vienam cilvēkam vai diviem? Tas ir pārim. Kopā. Wow, tas nereāli lēts. Davai, ceļat normāli močiet. Un es saku, ja gribi, lai tev atved un aizved to ekipējumu, liekat vēl klāt 40 eiro vienkārši.
vai 50 klāt. Vai nevajag baidīties to cenu pacelt. Labāk jums ir mazāk klienti, bet jums būs lielāka peļņa, nekā vairāk klienti, mazāka peļņa un vairāk darbs. Tad, kad neviens neuzvar, jūs samazināt cenu. Man liekas, tā cena nereāli maziņa. Jums taču jātīra, katru reizi inventārs ir. Nu, taču tur jau nav tik vienkārši, man liekas. Jā, tas mēs naktī padarījām. Nu, nē, bet uzliekat vienkārši vēl klāt pāris desmitus eiro. Jūs, nu, kaut kā zin, kā, nē, tas baigi maz. Ja es zinu to mērķi klientu, tas mērķi klients ir, ot, man tā daudz draugi, šo adventure dara, tā kā slimie, viņiem vienkārši, nezinu, viņiem tas tā kā sirdslieta, viņiem tā, tas finanses nav problēma. Jā. Un labāk ir, ka saka, bišķi dārgāk, arī klienti novērtēs to visu vairāk, ziniet, viņiem būs tāds, oši, šis ir vērtīgāk, ja tas ir bišķi dārgāk. Un arī jums būs tā kā, nu, foršāk, jums ir kā peļņa paliek pāri kaut kādas finanses, jo iziet jau kaut kādu inventāru, pazaudēt cilvēku, saplēš cilvēku, nu, kaut kas jau noteikti laiks pieļauj. Jā. Un saku, uzliekat 50 eiro pa virsu, ja jūs aizvedat un savācat, vai 60 eiro pa virsu. Un redzēsiet, būs kaut kādi 30 broši cilvēki, iespējams, kas vienkārši ņems to, kur jūs atvedat, aizvedat. Tas ir super. Vienkārši ieliekat Rīgā vai Rīgas rajonā. Plančiks sekojošs. Tagad vajag vienam no jums, un jūs man pasakiet, kurš to izdarīs. Vajag uzfilmēt to video reklāmu par to, kas tas ir pa produktu. Ļoti vienkārši. Mums arī vajag ieiet Zane tev skolā. Pie reklāmas špikera tur ir konkrēti, kā to darīt, arī piemēri. Tur ir video reklāma filmēšana. Tur tā rakstīts video reklāma, tas ir otrajā nedēļā. Video reklāma piemēra. Tur ir piemēri no citiem pakalpojumu sniedzējiem, tāpat kā jūs, kas to ir darījuši, kas ir uzfilmējuši vienkārši ar telefonu. Arī mūsu tur reklāmas ir, arī mūsu klientu reklāmas, un tur ir instrukcija, kā to izdarīt. Un tādus uztaisat. Un otrdien, ceturtdien kopā ar mani vai otru Niku, mēs arī palaidīsim no jauna ar to procesu, ko es tikko jums minēju. Un bum. Un augustā jūs uztaisīsiet rekordu. Jo cik es sapratu, jūlijā bija diezgan daudz, bet augustā vajag gal vairāk, pareizi? Vajag divreiz vairāk. Nu, bet tieši tā, davai nedirkamies, daram. Un paciet cenu, lūdzu. Pa 20%. Tā, es domāju, ka, nu, paciesim cenu, tas būs reāls šoks. Rūdāk norod šoks. Nā, šoks, nē, šoks nebūs. Tas viņš būs tāds, okei. Okay. Viss. Nu, vispār mēs jau neesam. Mums tā video no... Esmu pirstā gada, man liekas jau. Normāli, inflācija, kāda starpība? Jā, tāpēc vienkārši dzirdēti, kāpēc tu arvienis ir darbs, ja tagad var mazmazēt pavēlti. Bet ej pavēlti, tu neesi mūsu klients. Mūsu klients grib piedzīvojumu, viņš grib cilvēku, kas sagatavo, kur viņš ies, viņš grib cilvēku, kas ir izplānojis, kur iet. Viss, tas tu neesi mūsu klients. Jebkurš var iet ar riteni braukt, bet cilvēki piedalās tāpatām riteņu maratonos. Kāpēc? Tas ir pasākums, tā ir sajūta, tas ir emotions, right? Nekā. Cilvēki maksā par maratoniem 100 eiro, iedomājies, lai kurš maksā, lai skriet, tas vispār izlases neloģiski. Zini, kāpēc tas skrien? Tas ir pasākums, tu medaļu dabū, zini, jūs arī varat pateikt, achievements tev būs kaut kāds, tu nezinu, certifikāts, tu esi izgājis mūsu XYZ pārgājienu, saprotu? Jūs varat padarīt to, ko spēli, jums jāskatās, kā dara road games, ideāls piemērs, road games. Achievement, tu sacenties uz kādu laiku, kaut kādas lietas, zini, tas vēl padara to interesantāk. Saprati domu? Tagad jums vajag uztaisīt tā kā klubiņu. Tā kā klubiņu ar cilvēkiem, kam patīk pārgājumi, kam patīk darīt tas, ko jūs darat. Un būs bomba. Saprati domu? Jā. Tā kā klubiņu. Bet, ka jums būs klubiņu, šī domās, jums būtu 1000 fani, 1000 kluba biedriņi, kam patīk tas, ko jūs darat. Katru reizi jums nevajadzētu pat marketingu, jūs vienkārši Nu, davai, uztaisam jaunu pasākumu, uztaisījām, davai, aizsūtam mūsu klubu biedriņiem, visi vienkārši nopērk. Tur 500 cilvēku. Nē, mums ir tā, ka tas atkārtoties klients. Tāpēc, ka nav šī sajūta iespējams. Nav tas klubiņš, nav kaut kāda grupa. Tas viens, bet arī viņi tā kā... Tāpēc vajag to klubiņu. Tas, ko Road Games dara, viņi taisa šīs lielās sacensības, nu, kur piedalās vienlaicīgi visi, zini? Un tur viņi uztaisīs vairāk īsmā peļņu ne jau no tā aplikācijas. Tas ir aplikācija, nē, dari, tur kā tu gribi, bet viņi taisa tos pasākumus, to klubiņu. Jo tad ir kaut kas interesanti. Jūs arī varat uztaisīt, zin, to pasākumu, lai ir tā sajūta, kad klau, bet ar jums ir tas sajūta ar to klubu, citi cilvēki, kas iepazīstos, dabūt citas vērtības, ne tikai to mantu, ko jūs iedodat man, vai to instrukciju. Un tad klienti atgrieztos. Tā ir tā lieta, jums jāmēģina izdarīt tā, lai viņi tusē ar jums, kā klubiņš jūs esat. Nu, kaut kāds foršais, kaut kas stilīgs. Tad būs krūti. Un parasti ļoti labi palīdz, ja ir viens, piemēram, viens cilvēks no jūsu puses, kas ir tā kā galvenais tāds tā kā līderis, tā kā karizmātiskais cilvēks, kas tā kā to visu virza. Un tā kā Dinamo Rīga tur bija, man liekas, vienu brīdi Simpsons Armands, viņš tā kā virza tur, kā mēs esam, ko mēs darām un tā tālāk.
Vai tagad Ozo tur ir Sants Ozoliņš vai citur visādi, zin kā tur, nu, golf klubā. Viņš tur tā kā visu tur organizē, un cilvēks tā kā, o, es gribu, tur man tur patīk viņš, zin tā. Nu, super, nu, prieks, ka jūs varējāt šodien pievienoties, ir tīk forši parunājām.